Amatu mājā jau otro gadu fotogrāfs Juris Presnikovs organizē fotoplenēru Ventspils Elpa. Laikā, kad fotoaparāts vairs nav nekāds retums, par fotogrāfu tevi dēvē katrs un mirkļi tiek fiksēti nepārtraukti. Kā mirkli apstādināt trenējās fotoplenēru dalībnieki un to var apskatīt amatu mājas izstādē? Katrai pilsētai ir sava elpa, un ar ko viņa smarža, un ar ko viņa elpa, un viss. Nu, mans uzskats, ka Ventspilī ir viena elpa ir zivis, kas ir visu mūžu bijuši. Viņas smaržo ļoti skaisti. Es sevišķi, kad kadreiz pa Ozgala, tagad jau es ne, bet kadreiz pa Ozgala, kad gāja, tad katrā otrajā mājā zivis žāvēja. Un varēja dabūt pilnīgi svaigas zivis, tas man tā atspied. Un tāpēc es domāju, zivis ir noteikti. Nu, un otrs, kas mums ir, nu, tā ir osta. Divas elpas mums ir tādas lielas. Ar ikdienas dzīvi un to, kas šeit notiek. Nu, kāda tad mums ir ikdiena? Ikdiena, nu, cilvēki, katrs kaut ko dara. Citi kaut ko būvē, citi jelc nos, tā ir mūsu ikdiena. Es vairāk esmu spendēts uz to, kas kaut ko būvē, nevis jelc. Pirmkārt jau es domāju ar jūru, ar cilvēkiem, ar kuģiem. Ar ziediem. Ilvai Buntikai šis ir pirmais fotoplenērs, savu veidu sākums jaunā amploā. Septembrī svinot jubilēju, Ilva plāno atklāt fotoizstādi. Manā skatījumā šoreiz es izvēlējos tieši melnbalto fotogrāfiju, jo man likās, ka jebkura fotogrāfija no senatnes tātad arī ir viņai līdzi savu elpu. Un man visvairāk gribējās parādīt, ka pilsētā elpo arī ēnas, atspūgi. Un tas arī manos darbos laikam ir parādīts, ka to var pamanīt, var ieraudzīt un var sajust. Savus darbus izstādījuši gan pieredzējuši, gan mazāk pieredzējuši fotogrāfi. 13 dažādas Ventspils sajūtas var apskatīt līdz jūnija beigām. Gonda Pūrniece, Irina Kurgānova, Mareks Sumļenīs, Kurzemes televīzija.